Īsi par Eiropas Savienības vēsturi. Eiropas Savienība ir unikāla politiska un ekonomiska savienība, kur izcēlās no vēlmes nodrošināt mieru, stabilitāti un ekonomisko sadarbību Eiropā pēc Otrā pasaules kara. Tās pamatus 1951. gadā ielika 6 valstis – Beļģija, Francija, Itālija, Luksemburga, Nīderlanda un Vācija, izveidojot Eiropas ogļu un tērauda kopienu. Šis bija pirmais solis integrācijas virzienā. Mērķis – savienot galvenos rūpniecības resursus, lai novērstu kara iespējamību Eiropas sirdī. Pamatojoties uz šo sākotnējo kopienu, 1957. gadā tika parakstīti Romas līgumi, izveidojot Eiropas ekonomikas kopienu un Eiropas atomenerģijas kopienu. Šie līgumi izveidoja pamatus kopējai tirgus ekonomikai, kurā preces, pakalpojumi, kapitāls un cilvēki varēja brīvi pārvietoties starp dalību valstīm. Laika gaitā Eiropas Savienība piedzīvoja paplašināšanos, pievienojot jaunas dalībvalstis un padziļinot savstarpējo integrāciju. 1992. gadā tika parakstīts Maastrichtas līgums, kas izveidoja mūsdienu Eiropas Savienību un ieviesa kopējo valūtu – eiro, kas gan sāka apgrozību tikai 2002. gadā. Kopš tā laika Eiropas Savienība ir kļuvusi par globālu spēku, veidojot vienotu politiku dažādās jomās, sākot ar tirzniecību un beidzot ar vidi un migrāciju. Neskatoties uz grūtībām, piemēram, ekonomisko krīžu vai Brexit, Eiropas Savienība turpina attīstīties, pieņemot jaunas iniciatīvas un reformas. Tās mērķis ir ne tikai veicināt ekonomisko augšupeju, bet arī uzturēt mieru, demokrātiju un cilvēktiesības. Līdz ar to Eiropas Savienība ir spilgts piemērs tam, kā valstis var apvienoties, lai tiektos sasniegt kopīgus mērķus, labākas nākotnes veidošanai visām tās pilsoņiem.